Re, viss ēters ir te! Kā izvest dūņus pēc to savākšanas, kad pēc Augšdaugavas novada uzņēmuma Daugavpils ūdens glabāto notekūdeņu izplūšanas dabā, tā ir apturēta. Pēc avārijas pagājušā nedēļā seku likvidācija vēl turpinās. Tajā iesaistīti gan vietējie komersanti, gan virkne valsts iestāžu. Un nav skaidrs, kādi būs avārijas radītie zaudējumi un kas par to atbildīgs – valsts vai pašvaldība. Īsi pēc civilās aizsardzības sēdes šorīt Daugavpils domē, vairāku iesaistīto iestāžu un uzņēmumu pārstāvi situāciju dūņu laukā križi apsprieda arī avārijas vietā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas gatavojas sūknēt ūdeni no aizraktā kanāla, lai tas nepārplūstu. Veselības inspekcija plāno pārbaudīt ūdens kvalitāti apkārtnes sakās. Notekūdeņu izplūšana dabā – tā ir avārija, kuras likvidācijai trūks gan tehnikas, gan pieredzes atzīst iesaistītiem. Nu, vietējie komersanti, viņi veiks dambja stiprināšanu, arī taisies tehnisku piebrauktuvi, lai piegadāt aizvest uz piesārņojuma vietas skaidas, lai varētu uzsakt to darbus. Arī panākta vienošanas ar komersantiem, kuri mums piegada skaidas, jo tā ir arī liela diezgan problēma atrast tādas skaidas. Vēl viens no galvenajiem neatrisinātajiem uzdevumiem – kāpēc iespējas ātrāk izvest notekūdeņu dūņas? Sākotnēji bija paredzēts, ka dūņas varēs nosūknēt, taču izrādās, ka tas tomēr nav iespējams, un daļai pie tā vainīgi ir tieši sliktie ziemīgie laikapstākļi. Tikai uzsāks mēģinājums viņus sūknēt, bet šīs dūņu konsistences tomēr nav tāda, kur ir sūknēt ar pieejamo inventāru. Līdz ar to tad šobrīd ir notiek organizēšana ar šo te dūņu faktiski rakšanu un izvešanu uz drošu vietu. Zīmīgi, ka tieši pirms nepilna mēneša Daugavpils ūdens izsludināja konkursu šīs pašas teritorijas piesārņojuma izpētēji. Tajā uzvarēja un līgums jau noslēgts ar SIA Vent Eko. Līdzi gāvā arī bija kaimiņu valstī, un mēs varam paņemt kaut kādus aprakinus. Tā ir situācija, un avārijas seku likvidācija, īstermiņa, kuru finansējums jau tagad nepieciešams, var sasniegt 120 tūkstoši eiro. Uzņēmumā uzsver, ka dūņu dīķu laicīgākai likvidēšanai pašiem finansējuma nesot pieticis, un vietvarā arī skaidro, sanācija iespējama tikai ar valsts naudu. Burtiski šodien mēs sasaucām civilās aizsardzības komisijas sēdi, kurā pieņēmām vairākus lēmumus, un viens no tiem svarīgākajiem ir iesaistīt krīzes valsts padomi, lai jautājumus par zaudējumiem, lai jautājumus par sanāciju, kas ir vērtējama ento miljonu apmērā, risinātu kompleksi no valsts puses. Šobrīd arī valsts vides dienests vērtē šos te zaudējumus, kas tiks aprēķināti un attiecīgi tad rēķins arī kapitāla sabiedrībai piestādīts. Vienlaikus ministrs bilst, ka nākamajā Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā izīmēti 25 miljoni eiro, ko varēs izmantot arī notekūdeņu dūņu sanācijas pasākumu plānošanai. Dinieki Maļanova, Tenis Bikovskis, Māris Jus, RTV.